Re, viss ēters ir te! Jau vairākus gadus Jūrmalā ir tradīcija salgriežu laika burvību un enerģiju tvert ar senlatviešu rituāliem, par to stāsta Zemgales televīzija. Tuvojoties vasaras saulgriežiem, vairākas dienas saule savas pozīcijas praktiski nemaina, un šajā laikā dabā virmo visspēcīgākā enerģija. Dabas spēku mūsu senči piesaistīja ar dažādiem rituāliem, kur katra darbība kaut ko attīra, atjauno, aizsargā vai rada. Rituālos svarīgi savienot visas četras dabas stihijas, jo no katras mēs kaut ko iegūstam. Tā zemes māte mums dāvā harmoniju, līdzsvaru, stabilitāti un gudrību, bet ūdens māte rūpējas par mūsu veselību un veiklību. Nemazāk svarīga loma dot arī ugunī un vējam. Uguns māte atkausē sasalušas sirdis, lepnus prātus. Uguns māte ļoti ātri transformē, palīdz. Ja? Ātri no viena pārvērš citā. Un vēja māte atslauka atnes visu jauno. Dod iespējas pārmaiņām. Māra Brantes seno rituālu izzināšanai pievērsās pirms vairāk nekā 10 gadiem, kad par vasaras saulgriežiem jeb saulstāviem zināja tikai retais. Sākumā tos apgūst pati, tad izmēģinājus draugu lokā, un nu jau vairākus gadus tikšanās jūras krastā pašā spēka laikā ir kļuvusi par jūrmalnieku tradīciju, kam aizvien vairāk pievienojas arī citu novadu interesenti. Teiksim tā, es esmu augusi tādā diezgan nacionāli un tautiski noskaņotā ģimenē, un tās nu, lielākās gadskārtas par tām jau es tā kā zināju. Nu, bija dažas, par kurām es tā kā īsti nezināju, bet nu, tā... Un es sāku interesēties par to un pētīt, un tad es izlasīju, ka pirms gada es izlasīju, ka Māra rīko šādus te rituālus gadskārtu, un es nolēmu pievienoties. Šajā laikā enerģiju no dabas var uzņemt arī neapzināti, vienkārši izejot ārā un ieelpojot svaiga gaisa mauku, sajūtot vēja pieskārienus vai rušinoties dobē. Tomēr tie, kur izgājuši gada ritumu saskaņā ar senajām tradīcijām, atzīst, ka iegūmi esot vairāk. Ja to gada garumā iziet cauri to apli, tas ļoti tā kā sakārto. Visu arī ikdienu sakārto, visus darbus sakārto. Tā es to sajūtu. Tad mieru un kārtību patiesībā iedveš arī un caur to enerģiju droši vien, kuru saņem īstajā brīdī. 23. jūnijā, kad Līgo svētkus svinēs vairums Jāņa bērni, saule ausīs jau minūte vēlāk. Tomēr, lai kad un kur to svinētu, vasaras saulgriež ir enerģetiski spēcīgs laiks. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.